Aicinām medībās! Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dambrovsku un Oskaru Treiliku. Šauj garām! Sijā ieroči. Kopā ar jums jau 25 gadus. Tie ir 9 veikali visā Latvijā. Pieredzējuši ieroču meistari. Šautu treniņiem un optikas piešaušanai. Vienmēr laba atmosfēra. Un jauki cilvēki aiz letes. Pacienās jūs ar kafiju. Parunāsies par medībām. Un uzklausīs jūsu pieredzi. Jā, bet tagad iekārtojieties savos krēslos ērtāk, uzgriežot pietiekamu skaļumu. Un klausamies šaut garām. Nākamo epizodi. 12. Jē. Yeah. Kopā ar Sijā ieroči. Nu ko, Linda, ceļamies spārnos, lidojam tālāk. Nākamā epizode ir klāt. Šī epizode pateicoties Sijā ieroči. Starp citu, kur tu iepērcies, Linda? Vai tu ieročos arī iepērcies kādreiz? Tas vienkārši jautājums. Tā kā Sijā ieroči man ir plakus Rīgas centrā praktiski. Ļoti izdevīgi tur, kur nolikt mašīnu. Tur var aiziet, es pat varu aiziet ar kājām. Es ik pa laikam aizēju Sijā ieročiem, jo es tur sev iegādājos sportingu munīciju. Sporta šaušanai man ļoti patīk tas, ko viņi piedāvā. Arī cenas ir labas. Jā. Kādreiz mēs ar dāmu medniču klubu braucam tur. Pagājušajā gadā šogad nav sanācis. Šogad vēl ne? Nē, bet esam pašāvušas cūciņu skrējošo. Tagad starp citu ietiņiem sacensības, dzen cūku divi. To es zinu. Un vēl, tādēļ, kas jāieroči man ir tik tuvu, es tur reāli regulāri eju bildēt dažādas produktus. Aha. Vienkārši man vajag, piemēram, kalibra bildi 7x64. Jā. Eju uz Sijā ieročiem. Jā. Starp citu, jā, es taču tur nopirku arī savējo Browningu. Jā, nedrīkst aizmirst, ka viņi arī pārstāv Browningu un Čehus, Čezets. Faktiski, man liekas, Čezet un vienādības zīme ar Sijā ieroči. Tas tā ir. Tā ir. Tā ja meklēji tā. Čezetu, ejiet uz Sijā ieroči. Tā kā lasītāji, klausītāji, skatītāji droši uz Sijā ieročiem. Aicinām medībās! Šauj garām! Tad, kad es sāku ar tevi runāt par šo tēmu, sākumā tu to uztvēri tā visai viegliprātīgi. Tāpēc, jā, ka tev jā, šķita, ka jā. Tas ir brīvprātīgs pasākums. Nē, man tas šķita, ka tas ir kaut kāds mīts, kas neizies cauri. Nu, ka tā ir kaut kāda ideja, kuru virza un nu, nereāli tas neizies cauri. Nu, vienkārši pie tā apjoma, kas ir iesaistīti šajā visā darbībā, nu, cilvēki, kas lieto to, ja, tas ir vaiprātīgs daudzums. Tie tirgotāji, tie ir lietotāji, sportisti, veikalnieki, viss kas. Tā varētu šķist. Nereāla situācija. Nereāli. Es mēģinu vienkārši mīklās runāt, klausītāji. Jā, bet es teikšu tā, ka principā viss liecina par to, ka nākamo 5 gadu laikā totāli, pilnīgi, galīgi tiks aizliegti svina munīcija. Un arī tiem, kas saka, vajag aizliegt arī makšķerniekiem, tad arī makšķerniekiem sviniņu izmantošana. Svins tiks aizliegts. Tu gribi teikt visu? Viss. Tajā skaitā. No tajā skaitā arī sporta šaušanas, vītnes stobras, skrotis. Vienīgais izņēmums varētu būt gaisens, jo tam nav alternatīvas. Bet tas taču ir pilnīgs trākums. Ko mēs darīsim? Bet labi, okei. Okay. Kā tas notiks? Ir kaut kāda regula vai tie ir noteikumi, kurus mēs varēsim tikai pielāgot varbūt tās Latvijā un izvēlēties kaut kā regulēt, vai tā būs regula, kas noteiks visu šitas nē un čau rasmi. Ja tas notiks, kā tas ir paredzēts, tad... Vai šis nav arī vēl viens variants par to? Nu, līdzīgi, tā kā mēs iepriekšējā podcastā runājām par tām nodevu celšanu, ja? Nu, ka tā kā iecere, varbūt šī arī ir iecere. Varbūt mēs atkal pārāk uztveram bišķiņu asi šo. Šī nav iecera. Ir jāsaka tā, ka mēs jau esam cīņas vidū. Ir bijušas konsultācijas, ir bijušas diskusijas. Bijušas diskusijas kur? Eiropas komisija. Sāksim ar to, ka ja, es labi neteiksim vēl hop, bet ņemot vērā to, ka Eiropas komisija pašlaik strādā, un kā tas jautājums tiek virzīts, jo tas ir tāds tā kā drīzāk politisks jautājums, tā būs regula. Oh. Atšķirības starp direktīvām un regulām ir tāda, ka direktīva nosaka vadlīnijas, kuras ir jāievieš, regula ir jāievieš
tāda, kāda viņi ir. Viens pret viens. Viens pret viens. Var, vienmēr, protams, dalībvalstī vienmēr ir iespēja ieviest stingrākas prasības. Nā, nu, stingrākas jau, protams, bet nu, variet un interpretēt regulu būs ļoti grūti. Direktīvu mēs varam variet un interpretēt kaut kādu robežu ietvaros. Attiecībā uz regulu tās iespējas ir mazas. Nu, nereāls līdzīgi tā kā bija un tā ir, tas, datdrošība. Jā, un tā nav regula, kas attiecās kaut kā konkrēti uz medībām, tā ir regula, kas attiecās, tā ir, nu, kā sauksim viņu latviski, ķimikālīju regula. Ķimikālīju regula. Ir alternatīvas svinam? Par to mēs varam patiesībā parunāt. Pišķi vēlāk es gribētu izstāstīt, cik tālu mēs tagad esam, kā tas notiek un kāpēc mēs tur esam, kur mēs esam. Kur mēs esam, kur mēs esam. Un par to, ko Latvija dara šajā jautājumā. Tas būtu ļoti svarīgi. Aicinām medībās! Šauj garām! Esam atpakaļ pie šīs smagās, teiksim tā, stipri smagās tēmas. Jā, tas ir smagais metāls. Jā, smagais metāls iet vaļā. Vai svins tiks aizliegts nākamo 5 gadu laikā? Jā, galvenais jautājums tagad. Stāsta, Linda, kur tas, kur saknes aug? Kur aug kājas? Kājas aug Eiropas komisijā. Vispār kājas aug daudz ātrāk. Latvija ir parakstījis divus starptautiskos nolīgumus, kur ietveros ir, tā kā mēs esam kā valsts piekritusi, likvidēt svina munīcijas izmantošanu. Pārsvarā gan runa ir par mitrājiem, tas ir... Slapjas vietas, medījot ūdensputnus. Kolosāli, jā, mitrājs. Mums ir konkrēti norādīts vietas, kur ir mitrājs. Mitrājs var būt jebkur. Pus Latvijas teritorijas ir mitrājs. Ir bišķiņ savādāk. Mēs cīnāmies, labi, sāksim vēl atpakaļ. Latvijā līdz šim ir bijuši ierobežojumi attiecībā uz svinu munīcijas izmantošanu ūdensputnu medībās. Nu, tas ir. Tas ir, zini, kur? Jā. Mm-hmm. Tu zini, kur? Publiskās ūdens tilpnēs. Nē, Oskar. Nu, kā tā nē? Liegumos. Tur taču nedrīk. Nu, liegumos. Nevis publiskās ūdens tilpnēs, bet dabas liegumos, kas kādreiz ir arī publiskās ūdens tilpes. Nacionālos parkos un tādās lietās. Ok. Šīs prasības par to, kā ir aizliegts izmantot svinu saturošus skrotis ūdensputnu medībās, tām ir piekritušas jau līdz šim ieviesušas 24 vai 23 dalībvalstis. Četras nebija to ieviesušas, tajā skaitā Īriju. Un tādēļ Eiropas komisija saprata, ka visas dalībvalstis to nav izdarījušas un sāka šo jautājumu tagad pēdējā laikā ļoti smagi dzīt cauri. Divi gadi apmēram mums ir par šo diskusiju. Mm-hmm. Eiropas komisija veic... Aptaujas. Nesen viena aptauja noslēdzās pagājušā gadā, kur mēs aicinājām dažādas Latvijas organizācijas paust viedokli. Tad ir bijusi pasūtījums. Eiropas komisija ir vērsusies pie savas attiecīgās aģentūras, kura veic situācijas novērtējumu. Mm-hmm. Un balstoties uz šo ir izstrādāts pašlaik jau reāls priekšlikums, kas ir jau skatīts Eiropas komisijā tajā Rīča komitejā, par to jau ir bijis divi balsojumi. Ok, es sapratu, bet tagad jautājums ir tāds. Tad aizliegums būs, kas vairāk nodara to kaitējumu, par ko ir saruna, ja? Tas, ka tiek saražot tik daudz munīcija, ja? Tad izmeš kaut kādu gaisā ar rūpnīcā un tā tālāk, vai tas, kad mēs atstājam dabā pēc šaušanas šo? Svins ir toksisks. Tas okay. ir atzīts, bet viņš, jo kas notiek, Oskar, tad, kad tu pēkši sāksi... Viņš pats pa sevi jau nav toksisks, tad, kad tu uzņem organismā, tev draud saindēšanās ar svinu. Bet cik daudz man jāuzņem, tu zini? Es to nespētījusi, bet... Ir ļoti daudz, cik ir runāts ar zinātniekiem, es domāju, mēs varam vēl kaut kādu viedokli kādreiz paprasīt, bet lai tu sevi riktīgi saindētu ar svinu, nu viņš ir jāuz... Pirmkārt jau, ja tu viņu uzņem cietā formā, ja, nevis ar garaiņiem, piemēram, ja, kas ir ļoti indīgi, ja, bet cietā formā, nu, viņš tev iegāja, pat zārnu trakti izgāja ārā no sērijas, un tad tev ir šausmīgi daudz jāpēd, tas svins, lai tu saindētos. Bet pat to jau nav uztraukums. Nekur, Indu? Šodien runājot ar Aivaru Dunduru, viņš minēja faktus, kad lode, kurai, piemēram, svars ir 9 kaut cik grami, pēc trāpījuma
teiksim, medījumā, var salasīt kopā 5 gramus, 4 grami paliek, un šis te svins, kas paliek, viņš izšķīst pa šo te medījuma ķermeni, un tu viņu apēd, un viņš kuņģī reaģē ar kuņģi skābi, un veidojas svina sāļi, kas nogulsnēs un izraist saslimšanas. Vot. Labi, okay. Bet... tas ir viens arguments, bet ir vēl viena lieta starp citu. Redz, mēs runājam par, teiksim, vītņustobra šautu lodi, kur principā šķīst no karstuma un no tās enerģijas. Ja? Nu, principā viņš tāds smalks pulverīts paliek, bet no putnu medībās mums ir mazs bumbiņas, kuras jau tur baigi nepaspēja norieģēt, manuprāt. Bet runa jau nav par to, nu, vai labi, tu okay, apēd. Okay, jā, nu, runa labi, ir par to, ka atstās, tu izšauj dabā svinaskrotis, nu, labi. Tās iekrīt ūdenī, ko pīle dara, uzņem akmentiņus, lai viņai kuņģis sagramotu barību. Kopā ar akmentiņiem viņi uzņem svinu, apēdot trīs skrotis svina, pīle saindējās ar svinu un nomirst. Aicinām medībās! Šauj garām! Bet tas nav vienīgais. Jā. Tas nav vienīgais. Tur vēl jāatrod tādu pīlu, kur to sviniņu no tās apakšas tur tā, nē, tā kā dabūs. Nē, tas ir pierādīts. Tas, jau, tas, tas ir zināms. Tur šito mēs zināms. Nediskutējam, ja? Par to mēs nediskutējam. Tā tas ir. Ok. Vēl viens jautājums, par ko satraucās dabas draugi, ir tas, ka Eiropā, atšķirībā no mums ar tevi, un no Kates, un no citiem žurnālmedības komandas, izšaujot uz lapsu, lapsa tiek pamesta mežā. Hmm. Atlido ērglis, putns, aizsargājams ērglis, aizsargājamies ērglis, un šo lapsu, kas ir sašauta ar svinu munīciju, sāk ēst. Un reāli no saindēšanās mirst aizsargājamie plēsējputni. Klausā. Šis jau ir ziņa no ornitologiem izklausās. Tā tas ir. Runājot par svinu munīcijas aizliegumu, ir bijušas ļoti daudz diskusijas Facebookā. Ir cilvēki, kuri saka, tās ir muļķības, tāpēc, ka viņi jau daudzus gadus lieto besvinu munīciju. Mani tajā skaitā, es jau vairākus gadus nelietoju svinu munīciju, bet vēl piedevām ir divas valstis, kas vispār ir atteikušās. Jau 20 gadus no svinu munīcijas izmantošanas, tā ir Dānija un Nīderlanda vispār. Bet runa ir par to, ka Eiropas komisijas sagatavotais priekšlikums, par ko nu patās 4. Februārī bija balsojums, ir pretrunīgs, tas neatiecās, tas vārdojums ir tāds, ka tas nav tikai attiecināms uz mitrājiem, un visa tā sociāla-ekonomiskā slodze attiecībā uz izskaušanu tiek novelt uz medniekiem. Ja būtu runa par ārstiem, skolotājiem, jebkuru citu sabiedrības daļu, izdomāt vai nu kompensācijas, nā, vai nu pārējais laiku, vai vēl kaut ko. Bet aģentūras tajā tekstā ir ierakstīts. Par visiem izdevumiem būs atbildīgi mednieki. Apmēram, uztraukumu nav, mednieki visu izdarīs. Tas ir viņu hobijs, viņi var iet un darīt to. Super. Un tādēļ FACE un mēs un daudz citas valstis grib panākt, lai šīs Eiropas komisijas priekšlikums šajā mirklī, kas pašlaik attiecās tikai un vienīgi uz skrotīm, un it kā uz ūdens putmenībām, bet mēs tur varam runāt. Lai tas priekšlikums būtu uzrakstīts saprotami, adekvāti un izpildām, jo tās prasības pašlaik nav izpildāmas. Nav izpildāmas. Tad, tagad aizliek, tagad vispār rūpniecības slēgsies ciet, cilvēki vispār jūks prātā, ko viņiem pirkt, jo nekāda faktiski... Mums nav munīcijas, ko nopirkt, nu kāds ir sortiments? Nu, pagaid, Eiropas komisijas aģentūra savā ziņojumā ir uzrakstījusi, pastāv alternatīvas, punkts. Ja viens pret 20, ja? Piemēram, ja? Bet viņiem jau tas neinteresē. Alternatīva ir uz priekšu. Tagad tas ir tikai, šobrīd priekšlikums ir par mitrājiem, bet FACE nu pat paziņoja, ka līdz šī gada beigām Eiropas komisija sāks jaunu aptauju attiecībā uz visu pārējo. Ok, bet nav tā, kad mēs varētu, ok, labi, pieņemsim, ka mums ir šis jāpieņem. Nu, tad un jāatrod kaut kāds kompromiss. Labi, uzliekam aizliegumu uz skrošu munīciju. Bet priekš kā maistikt vītnes to. Nu, viņš praktiski dabā gadīs nepaliek. Tur nekā nav. Cik tur tas viens šāviens, mēs viņu tā patās ar medījumu vienmēr, nu, tā kā paņemam. Viņš jau paliek medījumā pārsvarā, gan rīz izšķīst dzīvniekā. Kur tur dabai kaitējums? Labi, skrotis tur pa labi, pa kreis, pīlītis, viss šis te... Es tev teicu,
Ērgļi mirst. Tas ir uz lapsu. Mēs vienmēr savācam lapsu, bet alnis, briedis, vēl pārsvarā, kas ir. Ja? Lielākajā vairumā medījumo dzīvnieku. Es tev teikšu tā, kā jūs... Pārmeģu. Mēs jums medījām mēšanā. Tas viss paliek iekšā. Tas, ko tu saki, ir ļoti loģisks, un es to absolūti saprotu. Tabāts nepaliek. Bet manas aizdomas ir sarunas par to. Es nevaru to apstiprināt ar faktiem, bet mēs varam diskutēt un izteikt aizdomas vai viedokli. Nu, loģiski. Ir dažādi veidi, kā dažādas pretmedniecisks noskaņotas organizācijas vēršas pretmedniecību. Nu, tas tā ir. Mums liels spiediens. Un ja mēs runājam par putniem, tad tieši ziņas par svinu un tā kaitīgumu attiecībā uz putniem nāk no BirdLife International. Okay. Kurām ir pietiekami liels atbalsts Eiropas komisijā. Nu jā, tur ir liels lobby. Tagad atbildiet man uz jautājumu, vai to atbildi, vai Indulis aizkadrā atbildi man jā. Uz jautājumu. Kāds būtu visvienkāršākais veids, kā samazināt medniecības apjomu kā tādu? Kas ir jāatņem vai jāsamazina? Lai medības... Protams, nu atbilde jau ir jautājumā, manuprāt, vai ne? Jā, es domāju, ka tā ir. Nu, jāatņem iespēja šaut, veikt, šaut veikt, medīt, munīciju. Nu, atņemam viņiem vienu, nu, to bišu 90% munīcijas un viss būs kārtībā no sērijas. Kolosāli. Vienkārši sviests, bet, kur mēs esam nonākuši. Bet nav jau tik traki. Par to pēc pauzes. Aicinām medībās! Šauj garām! Tā, esam atpakaļ. Studijā. Studijā, jā. Mūsu jaukajā garšīgajā studijā. Turpinam, Linda teica, ka kaut ko paigi foršo pastāstīs, kāds ir alternatīvas, kas mūs varētu palīdzēt. Nu tā, Eiropas komisijas jaunajā priekšlikumā, šis jau ir otrais. Pirmajā bija tā, ka mitrāji ir tas, kas ir minēts kā mitrājs Ramsāras konvencijā. Mm-hmm. Tas ir ūdeņi, kūdrāji, šis un tas, īsāk sako 30% Latvijas. Mm, forši. Nu, okay. Labākais ir tas, ka nevar novilkt robežu starp. Kā mēs zināsim, jo... bebrs uzpludina un mitrājs? Ja, tieši tā, reāli, tieši tā. Tajā mirklī no, viņi izdomāja, pretstatā tam, ka viņa aģentūra teica, ka nevajag buferzonas, Eiropas komisija uzteica, vajag buferzonu 400 metrus ap mitrāju, kurā tu nedrīksti izmantot svina munīciju, glūdstobra svinu munīciju nekādās medībās. Un tas jau ir pretstatā. Glūdstobri. Glūdstobri, jā. Bet tas jau ir uzreiz pretstatā ar to. Holmes krīt. pretstatā ar to. Jā. Ko viņi saka, ka tas attiecās uz ūdens putmedībām. Pirmām kārtām, kā mēs nomērīsim 400 metrus, ja mēs nezinām, vai šā ceļa puse ir mitrājs vai nav mitrājs. Jā, tas nav iespējams noteikt vispār. A, viņi izgudroja vēl labāk lietu, viņi saka. Nu, ja jums ir vairāk nekā 30%, jūs varat to ieviest visā valsts teritorijā. Tādā veidā. Nu, jā. Tak baigi vienkārši būs. Nekur nedrīkst, ja? Īrijā. Īrijā ir pavisam vienkārši. Krūt. Viņiem ir kalns, viņiem ir kūdrājs, ūdens pat nav tūmā, viņiem skaitās mitrājs. Pēc šitā. Ramsārs tās konvencijas. Konvencijas, jā, super. Pagājušā gadā beigās mēs sakomunicējām, pateicoties facei, tas ir Eiropas mednieku lobijs, ar mūsu atbildīgo aģentūru. Zini, kas mums atbild par šiem jautājumiem? Nu. Indulis atcerās to garo nosaukumu. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs. Latvijas vides meteoroloģijas un centrs. Viņi atbild par? Rīč, direkt regulas ieviešanu. Rīč ir saīsinājums tai regulai. Kolosāli. Nu kā, es zvanu, kā viņi, ļoti īpatnē. Jā. Es zvanu viņiem, es zinu, saku, jums 19. novembrī būs balsojums. Man vajag cilvēku, kurš jums atbild par munīciju. Ko? Jā, šitā, ja? Kas? Es saku, cilvēks, kurš jums atbild par svina munīcijas izskaušanu. Izskaušanu, jā. Atradām cilvēku. Mēs gājām runāties, mēģinājām izskaidrot, rakstījām iesniegumus. Ļoti atsaucīgi cilvēki. Ņēma to vērā, un bija, Latvija bija viena no piecām valstīm, kuras pacēla pretenzijas iepriekšējā balsojumā. Es vēl
pamanījos igauņus sakūdīt, un zinat, kas igauņiem ir atbildīgs par šo jautājumu, tur vēl foršāk ir. Nu, nu. Sociālo lietu ministrija. Sociālo lietu ministrija. Atbilst par... Kāpēc atbilst... tāda frustrācija tik šausmīgi? Nesaprotam. Kāds var būt vispār? Nu, tāpēc, ka tas attiecās uz visādām citām ķimikālijām, un svins ir tur apakšā. Ak, Dievs. Nu jā, un īstenībā, ja mēs laicīgi neiebāst kāju, roku, galvu iekšā tajās durvīs, tad vienkārši pakluso tas iziet, un neviens pat nenošķaudītos, kā mēs palikt bez munīcijas. Nu jā, un, sen jau. Tieši tā, un mēs no Zemkopības ministrijas rakstījām, komentējām, mēs no Latvijas mednieku asociācijas, pievienojās arī Latvijas ieroču munīcijas ražotāju un tirgotāju asociācija, jā. Kas pauda viedokli, un pēc šī balsojuma saprata. Eiropas komisija, davai, precizēsim šo direktīvu, nē, bet piedodiet regulu. Un tagad Latvijas ieroču munīcijas un pirotehnikas ražotāju un tirgotāju asociācijas pārstāvi Ērika Kaufmaņa viedoklis. Eksperta viedoklis. Izstāstīšu viedokli par pilnīgu, kā ir paredzēts, svina munīcijas aizliegumu. Gan medībās, gan sporta šaušanai, gan pašaizsardzībai. Un mēs kā ieroču tirgotāji uzskatām to par pirmais gandrīz vai nereālu. Otrkārt, tas ir ļoti stipri ietekmēs visu nozari, gan komersantus, gan pašus medniekus, sporta šaušanas veidus, kur izmanto pārsvarā svina munīciju. Un vēl arī viena no grupām, kas cietīs noteikti, ja tāds nedodies tas aizliegums tiks pieņemts, tad tie būs padomu laika ieroči, medību ieroči īpašnieki, pārsvarā glūdstobri ieroči, kuri nebija tajos laikos vispār paredzēti šaušanai ar besvina munīciju, respektīvi ar tērauda skrotīm. Ja? Jo viņam, viņu, teiksim, tas izturības... kā tu labāk pateikt, līmenis vai testi uz izturību nebija veikti ar besvina munīciju. Tāpēc viņi, lietojot besvina munīciju, var būt bīstami un vispār principā tas nav atļauts lietot ieročos to munīciju, kurai viņi nebija paredzēti. Un, diemžēl, tādu ieroču īpašnieku ir pietiekoši daudz vēl Latvijā un tie pārsvarā Latvijas reģionu. Un gados vecāki mednieki, kuriem vienkārši nav iespējas un varbūt vēlēšanās mainīt savu vēsturisko ieroci un iegādāties kaut ko mūsdienīgā, kurš jau būtu paredzējis tai besvina munīcijai. Besvina munīcija nu, sastāv ļoti nelielu procentu no piedāvātās munīcijas skaita veikalos, salīdzinot viņu ar klasisko, teiksim, svina saturošu munīciju. Un tas attiecās gan uz glūdstobri ieročiem, tas attiecās uz vidstobri ieročiem, sporta munīcija, pašaizsardzības munīcija praktiski vispār netiek piedāvāt veikalos besvina versijā, jo es zinu, ka pašaizsardzības munīcija pārsvarā ir svina saturoša, besvina ir paredzēta tikai spēcdienestiem valsts struktūrām, kas nav pieejama privātpersonām. Un tāpat arī ir ar sporta šaušanu, piemēram, maskalība šautenes ja, ar apmales kapseli, viņas praktiski ir 99% visu munīciju ir svinu saturoša ar svinu lodēm. Un noteikti, kad ir kādi daži ražotāji pasaulē, kas piedāvā, teiksim, 22LR kalibru ar besvinu lodi, bet tā munīcija noteikti būs 2-3 reizes dārgāka nekā parastā. Sportam arī viens no faktoriem, kas ir ļoti nozīmīgs, tas ir munīcijas cena. Un vispār ņemot visu, teiksim, munīcijas veidus, besvina munīcija caurmērā ir 2-3 reizes dārgāka par svina saturošu munīciju. Tāpēc arī daudzi gan sporta veidi no tā cietīs, ja pieņems tādu lēmumu. Un vienkārši tāda munīcija būs ļoti niecīgā daudzumā pieejama veikalos, kas attiecās uz karabīņu, vīdstobra munīciju un glūdstobra munīciju, besvina. Viņa, protams, ir vairāk piedāvāta, bet arī daži mednieki no mūsu pieredzes, arī kā tirgotāji, sūdzās par besvina munīcijas, piemēram, vīdstobra munīciju, nepietiekošu apstādinošo spēku. Kad viņa ir jā, ļoti precīza, ļoti labi var trāpīt, bet tas ekspansijas
mērs viņš nav pietiekošs, lai dzīvnieku apstādinātu uz vietas un pat pie ideāla trāpījuma viņš vēl tomēr kaut kādu vairāk 100 metri bieži ir jāmeklē un tas arī var palielināt neatrasto nomedīto dzīvnieku skaitu, ievainoto dzīvnieku skaitu. Arī drošības ziņā besvina munīcija ir diezgan bīstama, piemēram, šaujot slēgtā tipa šautuvēs, kurām ir tērauda ložu uztvērēji vai ir metāla krītošie mērķi. Un pa tādiem mērķiem parasti ar besvina munīciju nešauj, jo palielinās risks rikašetam, kas var atnākt atpakaļ uz šāvēju pusi, un arī paši ložu uztvērēji un mērķi tērauda, pat krītošie, viņi nav īpaši paredzēti tādas munīcijas veida izmantošanai. Respektīvi šautuvēs tāda munīcija nav vēlama, kur ir metāla uztvērēji vai krītošie metāla mērķi. Ja tā ir šautu ārā uz ielas, un tas ir vienkārši zemes valnis vai smilši, jā, protams, tur nav starpības ar kādu munīciju šaut, bet arī tā pati šaušana ar pneumatiskiem ieročiem, viņi visi ir domāti, tie ložu uztvērēji tieši svina munīcijas uztvēršanai. Un visi sporta šāvēri, olimpiskās šaušanas veidi, sporta šaušanā, viņi izmanto svina saturošu munīciju. Un, protams, lielāko ietekme, ja tās lēmums tiks pieņemts, tas atstās uz munīcijas ražotājiem. Un pārsvarā tiks skārti glūstobri ieroču munīcijas ražotāji. Tāpat Latvijā ir Daugavpils skroša rūpnīca, kas piedāvā tikai svina munīciju. Tās ir skrots, renkuļi un arī lodes. Tie paši Zala Arms kaimiņa Lietuvas uzņēmums ar kuru munīciju izmanto nu, ļoti daudz, liels procents Latvijas mednieku. Un viņu visa ražošana ir pakārtota tam, lai izmantotu svinu savas munīcijas ražošanā. Pie tam, piemēram, Lietuvas Zala Arms, viņi izmanto arī krāsotas svinu lodes, kas ir, teiksim, draudzīgāks ierocim. Ja? Bet, ja viņiem tiks liekts izmantot šādu veidu materiālus munīcijas ražošanā, nu, tad ir runa, vai vispār tie uzņēmumi varēs pastāvēt. Lai gan tajā pašā laikā, piemēram, Zala Arms ir saņēmuši Eiropas fondu finansējumu savas munīcijas ražošanas attīstībai un modernizēšanai. Un tur netika pieminēts ne vārds par to, lai viņi vajadzētu pārveidot savu ražošanu uz kādu citu munīcijas veidu, un tajā skaitā besvina. Eksperta viedoklis. Paldies Ērikam par viņa viedokli, un viņa sašutums patiesībā ir ļoti pamatots. Ļoti vietā. Ļoti vietā, jo... Mēs pievienojamies, Ērik, tev noteikti. Jo ir vairāki aspekti, kas netiek ņemti vērā. Aicinām medībās! Šauj garām! Un tagad ir tā. Pirmā versija šim priekšlikumam tika noērēta. Ļoti labi. Ļoti labi. Eiropas komisija izstrādāja otru versiju. Praktiski tādu pašu, cik es saprotu. Kurā buferzonas samazināja no 400 metriem uz... 300 metriem, jā. Un, tieši tā. Un man liekas, tā bija vienīgā izmaiņa, cik es lasīju tani dokumentā. Nu, tur bija pārējais posms pagarināts no 18 mēnešiem uz 24 mēnešiem. Nu, jā, jā. Nu, jā, nu tā doma bija tāda, ka jā, mēs esam ņēmuši vērā ieteikumus, bet esam ņēmuši vērā bišķiņ cits ieteikumus, nekā jūs mums tā kā ieteicāt. Vispārējais ir palicis pa vecam, tikai buferzona samazinājusies un vēl kaut kas. Nu, un rezultātā FACS izsūtīja aicinājumu visām FACS dalībvalstīm vērsties pie savām atbildīgajām institūcijām, paust viedokli. Klausā. Mēs paudām viedokli no sevis. Es zinu, ka Zemkopības ministrija gatavoja viedokli vides ministrijai, jo meteoroloģijas tā aģentūra ir zem varama. Mēs tikām uzklausīti, Latvija cēla iebildumus, un otro reizi šis priekšlikums netika atbalstīts. Lielākā daļa valstu atturējās. Lai gan tur bija kaut kāda dīvaina komentāra no Zviedru pārstāvja. Pagaidu, jo... šīs valstis? Jā, bet redzi. Viņi tā kā... Viņi iebilda pret, bet Lietuvas vietā ir Latvija. Nā, tāpēc es arī gribēju teikt, tāpēc, kur tad Latvija ir. Tāpēc, ka Lietuva, viņi ir pieņēmuši lēmumu, ka viņi visu izskaudīs un viņiem ir vienkārši vienalga. Un tajā kā, tas visu... ir Lietuvā, respektīvi, nebūs vienkārši svinu munīcijas? Nebūs. Viņiem ir pilnīgi vienalga cīnīties. Jā. Kas tiem leišiem notiek?
Es viņiem piedāvāju braukt un skaidrot to visu viņiem, tāpēc, ka viņiem ir jocīgi, viņi deviņas dažādas mednieku pārstāvošas organizācijas. Nu, tur jā, ir vienkārši viņi tur lēnām savēlkās uz to vienu, divām, bet, nu, jebkurā gadījumā tas ir trakums, nu, ja nav tādas vienotības, tas ir ļoti nopietns jautājums. Tieši tā. Un labā ziņa ir tagad tā, ka 4. Februārī bija balsojums par otro priekšlikumu, un tas netika atbalstīts. 2-0 mūsu labā. Normālā situācijā attiecībā uz praktiski jebkuru citu tēmu neatbalstīja viss, noņemam no darba kārtības ejam gulēt. Ar šo būs tā, ka Eiropas komisijai šis ir ļoti politisks jautājums. Tad virzīs vēlreiz. Un visticamāk, ka virzīs atkal un uzsāks jaunas konsultācijas, un tas ir tā. Tas ir stāsts par to, ka mēs cīnamies. Latvija šajā gadījumā ir viena no tām valstīm, kas ir iebildusi un cīnījusies. Tā kā nevajag stāstīt, ka Latvija mazā neko šajā neko nevar izdarīt. Tas nozīmē, ka varētu būt arī 3-0, 4-0, 5-0. Tas tā kā, zin kā, pie mūsu likumiem Latvijā, ja, tā kā, nu, tiesa, cik mums ilgi var vilties. Jā, bet kāds tas līdzīgi arī droši vien šovarētu pavilgt garumā. Bet, Oskar, bet. Tajā mirklī, ka, piemēram, būs 10-1, jā. Aizies. Tādā veidā. Jā. Viņi neņems to vērā? Nē. Oskar. No, jā. Tu esi izšķirstījis jauno žurnāla medības numuru. Nē. Tu neesi. Februārs. Es būšu godīgi. Pastāst, kas man ir jāpašķirst. Kas man tur jāredz ir? Tur ir daudz dažādi pastāst. Interesanti jautājumi. Pirmkārt, mēs runājam par karabīnēm. Vai 21 gads un eksāmens ir pietiekami, lai varētu iegādāties karabīnu. Ir pietiekami? Tāpēc, ka ir viedoklis, ka tas nav pareizi, ka jābūt ir, kā saka, jāiet dzinējos dažādi gadi, jāiet ar gludo tikai 3 gadi, nu un mēs šo tēmu jaunajā numurā apskatām. Jā, te ir arī karabīņu top, no kur ir lielākie veikali iedevuši savējā topiņa ar visvairāk pārdotajām karabīnēm. Ir sijā ieroči, top. Jā, čezetiņš, rekur Brownings. Jā, tā arī sanāk. Jā, nu čezet skaidrs, viņi izplata un nekad vēl cita veikala arī ar Browningiem un Mauseriem. Tā kā viss notiek. Viss notiek tā, kas vēl tie ir interesants. Tā, tu ir pašķirstīšu uz ātro. No, reku, gaņģis. Par gaņģi arī ir. Jā, mums ir. Par uzvarām un zaudējumiem, tā teikt. Sporta meistars šaušanā. Numuru personība, Mārtiņš Gaņģis. Ļoti interesants atziņas. Ļoti interesants skats uz dzīvi. Viņš saka to, ka nav svarīgi, ja viņš aizbrauc uz sacensībām, viņam pašlaik ir jābūt pirmajam savādāk, viņš ir pieļāvis kādu kļūdu. Nē, nu, bet tas tā ir. Man liekas, Zambergam tas pats ir līdzīgi, vai ne? Tā kā, cīņa par ACM turpinās? Nevar būt. Maksājumi būs? Būs. Nu, un, dargie lasītāji, klausītāji, skatītāji, lasiet žurnāla medības. Jā, un uziniet daudz ko jaunu. Meklējiet to preses tirdzniecības vietās, abonējiet, vai ir pieejams arī e-žurnāls. Jā, noteikti. Starp citu arī sie ieročos var nopirkt pie letes šo, iepērkot munīciju vai vēl kaut ko. Un tagad sie ieroču pārstāvja viedoklis par šo tēmu. Eksperta viedoklis. Sveiki, esmu Dāvis Zaube, SIA ieroču projektu vadītājs. Uzskatām, ka pastāvēs tas, kurš mainīsies. Uz pašreizējo brīdi mūsu produktu klāstā ir gan svina, gan bezsvina munīcija, ko atļauj likuma normas. Līdz ar to, ja mainīsies tirgus tendences un likuma normas, mēs mainīsimies tām līdzi. Mans viedoklis ir, ka gan svina, gan bezsvina munīcija ir katram jāizvēlās pašam. Personīgi esmu izmēģinājis gan bezsvina munīciju, gan svina, bet uz pašreizējo brīdi pieturos pie svina munīcijas. Uz pašreizējo brīdi mums ir nodrošināts produkcijas klāsts gan vītņstobra, gan glūtstobra munīcijai. Līdz ar likuma ierobežojumiem bezsvina munīcija ar katru gadu kļūst arvien populārāka. Pieprasījums aug, bet tas, manuprāt, ir tīri tādēļ, kad likums spiež. Eksperta viedoklis. Paldies ieročiem par viedokli. Es domāju, mēs varam turpināt. Starp citu, parunājot par ieroču munīcijas klāstu. Tagad tiešām sanāk, kad
mums ir ļoti maz iespējas. Un ko darīs arī tie, kuriem neiet īsti bezvīna munīcija, teiksim, karabīnas īpašnieki? Ir vairākas problēmas par šo jautājumu, par ko Eiropas komisija ir vienkārši bijis, viņi vienkārši nezinu, ir nospļauties. Tur jau ir ražošana stobri, viss. Pirmām kārtām, viena no lielākām problēmām Latvijā, Igaunijā, Lietuvā, arī Bulgārijā un citās postpadomi vai postsociālās valstīs ir tas, ka ieroči, kas ražoti līdz 91. Gadam, nav marķēti ar tā saucamo karalisko liliju, kas apliecina to, ka ar šiem ieročiem var šaut ar bezsvinu munīciju. Tas nozīmē to, ka, dārgie draugi, ja jums ir vecās vectēvu tēvu tozenes, iženes un vispārējais, jūs, lietojot bezsvinu munīciju, visu atbildību uzņematies paši uz sevis. Ierocim pastāv liela iespēja, ka tas var aiziet pa gaisu. Tāpēc, ka bezsvina skrotījums tobrā ir lielāks spiedieni, kas var, rupji runājot, noraut galvu. Super. Tā kā tas nozīmē to, ka, ja pieņemsim, ka pieņems šādu regulu, viņu ieviesīs Latvijā, visi vecie ieroģi būs jālikvidē, jādeaktivē un jāpērk jaunu. Nu, principā, vajadzētu būt, principā, normālā valstī vai normālā situācija vajadzētu būt vietām, kur cilvēks var aiziet pārbaudīt. Tādā viedā. Kad tas ierocis ir piemērots šai munīcijai. Bet tas maksā naudu. Latvijā tāda iespēja nav. Un neviens savus vecos ieročus nemetīs ārā, bet vienkārši cerēs uz to labāko un liks iekšā bezsvinu munīciju. Es esmu runājis ar cilvēku, ar mednieku, kurš šauja ar 57. Gada plinti, 200 brenīži, un saka, viņi jau padomu laiku ieroci, viņi jau nevar uzsprākt. Es teikšu, nospļaujamies pret pāri placam un piesitam pie koka trīs reizes. Iespēja ir. Nē, nu iespēja ir, jā, bet nu, krievi ieroči, kā mēs zinām, ir tēsti ar cirvi, viņi ir izturīgi, tur dai jebkas. Bet tu nekad nevar zināt. Nu, nekad nevar zināt, viņi tak ir cik gadus un cik šauti un kā viņi ir lietot. Ir vēl viens jautājums. Tu esi kādreiz pats medījis ar bezsvinu munīciju uz putniem? Jā, protams. Viņš katru gadu spīļa atklāšanu. Nu, daudz mednieku apgalvo to, ka bezsvinu munīcija nav tik liels jaudas, lai ar to varētu efektīvi nogalināt medījumu. Jā, nomedīt. Nogās to putnu. Tā ir. Tā ir. Nu, arī tu pats to esi piedzīvojis? Protams, nu, arī svina munīcija tā ir, jā. Tādēļ, starp citu, bezsvina munīciju izvēlās stipri jaudīgāk, un te atkal rodas tas risks, ja tev ir vecāks ierocis. Ja tev ir magnums, nu, tie ir okei. Okay. Ir konkrēts marks, ja, kas ir atklāts ar to pašā arī. Es esmu konsultējies, viņš kā putninieks duls, kas regulāri brauc uz Lubānu. Viņi ir atraduši recepti, ir atraduši to bezsvina munīciju, ar kuru forši krīt. Bet tas ir magnums praktiski, ja. Tās ir, nu, tur ir jauda stipri iekšā. Parasto, nu, tā ir kā ir. Tu vari pateikt tās distances? Nē, nu, tās ir tūs, tāpat tās. Nu, man liekas, 35 metri tas jau ir, kudā, jau šausmīgi tālu. Tāpat jo tuvās distances, 20, 30, 35 metri ir maksimums. Jā, jo Lielbritānijā ir, kur arī izmanto daudz vietu bezsvinu munīciju ūdensputu medībās, viņi ir teikuši tā, ka jāgrāk varēja šaut līdz 50 jardiem. Tagad viņi šauja līdz 35 jardiem, kas ir apmēram 30 metri. Nu jā, nu plus mīnus. Plus mīnus 32 metri. Tā, tā arī ir. Nē, nu labi, ja mēs runājam par munīciju, mēs jau varam arī atrast starp svina munīciju, kas ir slikta munīcija, ir bijis arī tā, ka tu tuvā distancē izšau, tu redzi, kā viņam aiziet spāles pa gaisu, viņš aizdidotas putnes vienkārši. Nu, ja tas ir, ja tu neizvēlies nepareizi izmēra, piemēram, skrotis uz zosīm ar pīru munīciju, tev nav kur iet. Nē, nē, nu labi, tas tā pakat, nav bijis. Pakotiet sānus vienkārši. Iet runa konkrēti pa pīlēm, jā, bet, nu, munīcija jāizvēlas pareizi. Vēl viena lieta ir, es stāstīju arī par tiem veciem stobriem, bet arī jauniem stobriem. Piemēram, tu zini, ka man ir stobrs ierotis ar plāno stobru. Un tad, kad es biju izvēlējies, es domāju arī pāriet uz bezsvinu munīciju 223. Kalibram savam. Es aizgāju apakaļ uz svinu munīciju, jo man satvainojas mētāja kā sūds ventilatorā. Es nevarēju savākt viņu vienkārši konkrēti kopā, lai būtu šī replika. Ir okei. Okay. Nē, nu tā ir. Tā ir. Ar svina munīciju es varu sašaut lodu lodē, nu, piemēram, uz 100 metriem. Ja? Jo es šo kalibru izmantoju stirnu medībās, bebri plēsēji.
Ja, un man ļoti svarīgi ļoti precīzi trāpīt lielākās distancēs. Ar besvinu munīcijas to nevar atļauties. Man tā kā A4 lapā, ja tur kaut kur aptuveni. Viss. Bet tu tagad tu no putniem pievērsies tagad viņu stovrā. Es pievērsos viņu stovrā, tāpēc, ka tas ir tiešām mērā skar. To. Es zinu vairākus cilvēkus, kuriem ir tiešām ieroči ar plāniem stobriem, kuriem problēmas. Man tiem ieročiem, ar ko es esmu vienmēr šāvusi, nekad tādas problēmas nav bijušas. Viņiem ir, tiem stobriem ir patīk. Lādē, ko gribi, viss patīk, nekāda problēma. Man tagad arī ir ierocis. Lādē, ko gribi, viss patīk. Tā ir, bet jā. Tas problēma jau ir tajā, ka šis viss, tā atbildība tiek vienkārši uzgāsta medniekiem, neveicot nekādu sociālu, ekonomisku novērtējumu. Aicinām medībās! Šauj garām! Tu zini, kurš vēl no materiāliem ir līdzvērtīgs svinam, ir ļoti efektīvs, lai ar to varētu šaut, bet vidēji nenodar nekādu kaitējumu. Vari uzminēt? Piemēram, mīksts vai ne? Mīksts. Sudrabs? Zelts. Zelts! Principā, tā doma ir tāda, ka, kā teica viens no cilvēkiem, kas ir rakstījis arī atzinumu par šo jautājumu, manis pēc viņš saka, varētu šaut arī ar zelta skrotīm, tikai galvenais, kurš to visu apmaksā? Nu, pēc tam būs iedomājis kādu vācēju pilnu mēži. Šautuvas dzīvos vienkārši zaļi, plauks un zels. Katru gadu varēsim rakt ārā skroti zelta. Nu, sudraps arī nebūtu slikti, vai ne? Vilkaču nebūs. Ja, bet saproti, ka pašlaik mēs runājam tikai pūdens putniem, bet plānā nākotnē ir ieviest aizliegumu uz munīciju arī sportam. Un ja tu esi... Tas ir nākamais jautājums, ko es gribēju pajautāt. Vai tiešām apaļā stenda šāvējs, piemēram. Oi. Šauja skrotīm, cik tūkstošus ir jāizšauja gaisā, lai sasniegtu olimpiskās spēļu vērtus rezultātus, un iedomājies, cik tas sporta veids vispār maksātu? Ir vēl viena medaļa. Tas ir sviests, es tev pilnīgi piekrītu. Nu, ko darīs šautovs pēc tam? Šautovai samazināsies arī cilvēks skaits. Viss samazināsies. Viss samazinās. Mēs jau runājām par slikti. To, ka tas ir pasākums, kas virzīts uz to, lai iznīcinātu medniecību. Labi, tad man ir vēl tāds jautājums. Tas munīcijas daudzums, ko izšaujam mēs, mednieki, īstenībā nav salīdzināms ar to munīcijas daudzumu, ko izšauja bruņotie spēki. Es par to padomāju. Jā, bet uz šie... Tad šitiem nē. Nē. Bruņotie spēki drīkst. Šie priekšlikumi neattiecās uz armiju. To aizmirstiet. Nevar būt. Nopietni. Aizmirstiet. Tad okay. Un tagad pajautāsim viedokli mūsu aizkadra cilvēkam, medniekam, Indulim. Nu, es kā vienkāršs mednieks no reģiona jau nelietoju svinu munīciju. Nekādu? Jā, nekādu. Nu, izņemot tos gadījumus, kad pa šķīvīšiem patrenēties šautuvē, lai šaušanas prasmes uzlabotu. Bet viņu stobaram es lietoju besvinu munīciju, amerikāņu žotu. Un gludstobri ierocim, es izmantoju tāpat Latvijā ražotu munīciju. Par skrotīm runājot, jā, nu mana pieredze arī sākotnēji bija bēdīga. Lubā nezerā pīles stipri smējās, škurināja spalvas un aizlidoja, kad pa viņām mēģināja šaut ar besvinu munīciju. Es tā parādīšu. Bez pīles tā arī paliku. Jo manā gadījumā man arī ir pietiekami veca ižene, un likt iekšā tur kaut ko, nu kaut vai pusmagnumu. Nu, man ļoti labprāt patīk rakstīt žurnālam un stāstīt par foršiem cilvēkiem, nevis pazaudēt galvu viena blīkšķidē. Tur jau ir tā lieta, par ko mēs runājam, ka kaitējums dabai tiks nodarīts savādākā veidā ar ļoti daudz ievainotiem putniem, kurus pat suņi nevarēs atrast, jo tie baigi tālu noplanēs. Tas gan tā būs. Bet es zinu kādu cilvēku, kurš ir patiesībā priecīgs par šiem iespējamiem, par šīm iespējamām izmaiņām. Nu, stāst. Un mums tagad ir D-dupleks, sirds un dvēseles Aivara Dundura viedoklis. Lūdzu. Eksperta viedoklis. Nu, īstenībā sākās tas ļoti, ļoti sen, 83. gadā,
mēģinot ar glustobra bisi kaut kur iegūt labāku precizitāti, tika veikti visādi eksperimenti ar esošām lodēm un arī ar tādām, kuras bija grūtāk izgatavojamas. Proti, tās bija virpotās lodes. Un parādījās tas, ka tie balistiskie rādītāji tām virpotām lodēm bija pulka labāk nekā svina lodēm. Un te arī parādījās tas, ka viņas varēja izgatavot gan no kapara, gan no misiņa, gan no tērauda, un izrādījās, ka tikpat labi visas vienlīdz strādā. Un ne tū, tas svins arī nebija, un tātad šīs lodes bija pārākas. Un gadiem ritot, tad arī attīstījās šī koncepcija. Konstatējām 2001. Gadā, kad varam sākt ražot rūpnieciski šāda veida munīciju, un šī doma izrādījās ļoti pareizi, jo praktiski uz šodienu jau 19 gadus to daram, un pa 19 gadiem esam konstatējuši, ka pasaulē šo ideju ir attīstījusi, akceptējusi, un mēs viņu esam ļoti veiksmīgi attīstījuši. Atliek tikai kāpināt ražošanas apjomus, un pasauli gatavo to visu apēst bez vadrunas. Nu, tā varbūt mums vienkārši sakrita tā, ja tā īsti ņem, tā sākotnē nebija domāts, ka kaut kāda ekoloģija pamatā jau bija tie labie balistiskie rādītāji, kas vilināja ražot taisni no nesvina materiāla. Un gadu gaitā, tad, kad attīstījām savu ražotni, kad attīstījām laboratorijas, tad arī veicām ļoti interesantus eksperimentus, kad parādījās taisni šī te ekoloģijas jautājums kā aktualitāte. Tad veicām dažādus eksperimentus un salīdzināšanas pēc nomedījām vairākus dzīvniekus. Speciāli nomedījām ar klasisko vītņu munīciju 762. Konkrēti tika šauta čehu lode ar irstošo tātad galu, un svars bija 9,7 grami šai lodei. Un izrādījās, ka to, ko mācējām dzīvniekā salasīt, tās bija lielās šķembas, lielie gabali tikai 5 gramu apjomā. Tātad viss pārējais aizgāja absolūti sīkās, mazās driskās, kuras ar aci pat nevarēja ieraudzīt. Un, lai to konstatētu, mēs vedām speciāli uz Jelgavu, uz veterināro kliniku, kur bija supermoderna iekārta tā laika uzstādīta, un konstatējām, ka tas viss svins tik tiešām ir sagājis putekļveidīgās sīkās driskās, un uz 30 cm garumā viss tas gaļas produkts sapiparots, viss tas nomedītais dzīvnieks. To mednieki parasti ar aci neredz. Par to esam kādreiz arī rādījuši un stāstījuši, nu, cik no kuram no medniekiem tas ir iesēdies atmiņā, tā ir cita lieta. Bet īstenībā šis eksperiments ļoti lieliski parādīja to, ka mēs apēdam aptuveni pusi no šās te lodes, šo svinu dabonam iekšā savā barības traktā. Nu, un medicīna jau pierādījusi, ka tas svins cilvēkam ne tū nav vajadzīgs iekšā. Nedz ielpots, nedz apēsts. Nu, svins kuņģa skābe viņu kā tādu spēja sadalīt, un nu, sadalot veidojas smagie sāji, kuri tālāk praktiski aiziet asinsritē. Nu, tā ir ļoti nelāga lieta. Un kā nu kuram tad nu, viņi atsaucās? Vienam uz acīm, citam uz kājām, citam uz locītām, citam vēl kaut kur. Tā ka lūk, nu, šī tendence visādā gadījumā izkaust svinu medību ložu veidā ir manā skatījumā pilnīgi attaisnojusies. Un to, ko mēs piedāvājam, jā, mēs piedāvājam glustobra lodes, kuras mēs esam ļoti daudz un dikti lietojuši savā dzīvē, kā tādas, un īstenībā nu, viņas apturošā efekta ziņā, īpaši tās, ko mēs esam radījuši kā ekspansīvos risinājumus, viņas labāk aptur medījumu nekā klasiskās vītņu lodes. Tāpēc šī te koncepcija par glustobru lietošanu īpaši dzinēja medībās, kur gan arī tā bīstamība kā tāda tiek samazināta īsāku šaušanas distaņu dēļ,
gan arī, teiksim, tās ekoloģijas dēļ tik tiešām ir labāki šie produkti. Īstenībā process jau ir kaut kad sācies diezgan sen, tādā virzībos besvina munīcija. Bet viņš ne to nav vienkārši šis process, jo īstenībā ir vietas, kur ir ļoti grūti aizstāt svinu, konkrēti svina lodes. Jo kaut vai paņemam tādu ieroču lietošanas nišu kā sporta šaušanu. Un kas ir milzuma attīstīts pasaulē un klasiski milzuma daudz vingrinājumu ir tieši, kas tiek šauti ar 22 LR long rifle munīciju. Un klasiski viņa tiek darināta no svina, tā darināta tīri ar svina lodēm. Medību vajadzībām ir uzprojektēta lode, maskalibra lode, šāda diametra šādai vajadzībai, bet tieši priekš medību vajadzībām. Un sportā viņa ir gan dārga, sportā ļoti daudz jāšau, un dārga lode atļauties, nu, ir pagrūti. Tas ir viens, otrs. Tomēr kapars, lai cik viņš nemīksts būtu, viņš samazina šī te sporta stobra resursu. Un praktiski tā ir tā niša, kurā es redzu, ka visilgāk iespējams noturēsies svina munīcija, jo praktiski šī te kapara lode nevar aizstāt to svinu. Tas ir ļoti sarežģīti tehniski. Tas lūk ir viens. Teiksim, ja glūstobriem uz doto mirkli mūsu piemērs parāda, ka mēs reāli varam ļoti spēcīgu ložu gammu piedāvāt, vītņu lodes uz doto mirkli praktiski ražo jebkura lielā ložu ražošanas, lielā munīcija ražošanas kompānija. Tātad alternatīva jau ir. Nu, skrotis ir vienas no pirmajām, kuras tika darinātas gan no tērauda, gan no bismuta, gan no alvas, nu, jau ir risinājumi kā tādi, reāli. Jā, šķīvīši ir tik tiešām grūtāk šaut ar skrotiņām, kuru masa ir krietni mazāka par svina masu. Nu, to jāiemanās darīt. Tas ir zināms apgrūtinājums. Eksperta viedoklis. Un DD Duplexa tirzniecības direktora Ritvara Siliņa viedoklis. Eksperta viedoklis. Svins, protams, vēl joprojām aizņem ļoti lielu tirgus daļu. Jebkuras munīcijas, vai tā ir medību munīcija, vai militārā munīcija, bet, protams, tendences uz besvienu munīciju sāk parādīties un aizvien plašāk un aizvien vairāk. Ar to sākotnēji sāk domāt valsts instances un valsts teritorijās, kur ir tikai besvienu munīcija drīkst lietot. Kā piemēram tas pats Kalifornijas štats Amerikā, kur svina munīcija ir aizliegta pilnībā. Tur var lietot medībās tikai vienīgi besvienu munīciju. Ir jābūt īpaši certifikācijai, jāiegūst no štata, lai varētu turpat lietot. Un Amerikā šīs tendences sāk pamazām pāriet arī uz citiem štatiem, kur besvina munīcija aizņem aizvien lielāku un lielāku popularitāti, bet tas nav tikai Amerikā, tas ir būtībā visā pasaulē. To mēs varam redzēt, ka visi pasaules lielie ražotāji, kas ir gan Eiropā, gan Austruma Eiropas tirgus, gan arī Amerikas, ka viņiem sāk parādīties piedāvājumā pa vienam, pa diviem savu veidu besvina lead-free munīciju. Skrušu munīcija bija pirmā, kas aizsāk šo besvina sēriju munīcijas, jo tieši ar skrošu munīcijas ierobežojumiem, svina skrošu munīcijas ierobežojumiem sākās viss šis stāsts, jo ir izšauti ļoti milzīgi apjomi ar svinu, gan mežā katru gadu, gan virs ūdens tilpnēm, šaujot pa ūdens putnēm. Līdz ar to, un tas svins kaitē dabai, ne tikai kā Aivars iepriekš minēja par cilvēku mēs viņu apēdam, bet tas arī dabai, tas ir kaitīgais metāls. Tas ir, protams, mums ir jāskatās, pa kuru tirgu mēs runājam un kāda šajā tirgu ir saknes. Mēs teiksim, cik konservatīvi ir šie iedzīvotāji. Pirms tajā pašā Vācijā, es atceroties, pirms 15 gadiem
pirmo reizi, kad aizbraucu zīves izstādi un mēs prezentējām savas produkciju, ļoti daudzi nāca un savā ziņā kā smējās par to, ko un teica, kam tas ir vajadzīgs. Re, kur ir breneka, man vectēvs šāva ar breneku, man stēvs šāva breneka, es šauju man arī tālāk dēls un mazdēls šausa breneku un tāds tērauts prieš kam. Bet dotajā mirklī, nu, mēs bijām vienīgie ražotāji, kas ar būtībā šāda munīcija arī ražojumu piedāvāja tad. Dotajā mirklī lielie grandi, kas ir miljārdus vērtu uzņēmumu, viņi sāk pāriet uz šo te tendenci. Tātad arī cilvēkiem pamazām ar augot jaunajām paudzēm, viņi sāk domāt vairāk par vidi un izvēlās jau videi draudzīgākus produktus. Eksperta viedoklis. Paldies par viedokli. Mums pašlaik fonā krācis suns. Viņš reāli ir aizmidzis un viņam rādās sapnītis. Pagaidīši. Labi. Nekaitināsim sunīt. Sirsniņ čuči, čuči, tu mums pats labākais draugs esi. Jā, pats jaukākais sunīts uz pasaules. Jā. Aicinām medībās! Šauj garām! Kamēr suņi guļ, jā. Sirsniņš krāc. Sirsniņš krāc, tikmēr Eiropā, Eiropas komisijā notiek briesmu lietas. Un mums draud kaut kas šausmīgs. Bet stāsts ir par Bet to, ka... cīnāmies. Stāsts ir par to, ka mūs vienmēr Eiropas komisija un Eiropas Savienība izmanto kā drausmīgo bubulu, lai ieviesu dažādas lietas. Bet pateicoties facei, mēs esam sapratuši, ka mums ir rokās spēks un mēs varam arī ietekmēt. Pat mazā Latvija var ietekmēt dažādas lietas. Bet ir jāietekmē citādi. Tiek noniecināta tāda milzīga tautsaimniecības nozara kā medības. Kaut kas ir jādara. Nu, es ceru, ka arī labi, mums patīk vienmēr izpildīt regulas un tā tālāk. Pagaidi, bet... par regulām ir tā, ka mums tās ir jāizpilda. Protams. Lielākā problēma vienmēr ir tad, ja ievieš stingrākas prasības un uz ko mūsu valdība un ministrijas līdz šim ir bijuši diezgan naskas. Ne visas, bet daļa. Nu jā, mēs vēl nezinām, kāda būs tā regula. Tā kā... Tāpēc, ka diskusijas vēl ir, tā kā vēl neķeram krēņķi, bet lēnām bet ir... gatavojamies. Lēnām gatavojamies, tāpēc, ka noskaņojums Eiropā mednieku organizācija vidū ir tāds, ka tas atnāks un tas būs, jo Dānija un Nīderlanda ir ļoti efektīvi jau šo svina munīcijas aizliegumu ieviesuši, bet es viņam teicu, mums ir pilnīgi cita situācija. Bet, mums ir citi ieroči, mums ir cita ekonomiskā situācija. Mums ir cita, mums ir arī savādāk visi izskatās, ja mēs paskatāmies, kāda ir Nīderlanda, kāda ir Latvija, cik apmežot ir Nīderlanda un cik apmežot ir Latvija, kā mēs medījam, kā viņi medīja, tās ir divas dažādas lietas. Nu, pilnīgi cits medības, man liekas, ir Nīderlandē. Tā arī ir. Un ja runājam par besvinu munīciju, karabīnēm un dzinējmedībām, daudzi norāda uz to. Es gan uzskatu, ka tas drīzāk ir atkarīgs no cilvēka spējas novērtēt situāciju, ka besvinu munīcija ir daudz bīstamāk nekā svinu munīcija, piemēram, no rikošeta viedokļa. Vai arī no tāda viedokļa, ka besvinu munīcija izlidos dzīvniekam cauri, jebkurā nu, gadījumā. Tā nevarās vaļā. Es tam nepiekrītu, jo es ļoti daudzus gadus šauju ar besvinu munīciju. Sākumā, nē, okay, nu kā sākumā bija, munīcija, visiem labi. Bija, jā, bija pirmās paudzes munīcija, kur bija slikti. Es nu patās jākt un hundu Vācijas izstādē satiku lapuā pārstāvis, es prasu, jūs esat gatavi šim pavērsienam. Nu, viņi ir. Viņi saka, mēs esam gatavi. Nē, viņi sena savu naturāli, man liekas, diezgan... Es toreiz, kad biju Somijas medībās uz Baltazas briežiem, man iedeva šaut ar... Mēs šāvām tikai naturālis visi, ja? Nu, skaidrs, tāpēc, ka labo naturālis, attiecīgi, visu to sponsorēja, bet... Tajā laikā Lapuā nebija manam kalibram piemērota besvina munīcija, es tajās medībās šāvu ar Latvijā ražotām besvina lodēm. Mhm, super. Nu jā, ko es gribēju pateikt, es no savu medījumu dabūju ārā to lodi, un arī pēc visiem aprēķiniem un pēc tā, kā viņi ir pētījuši šo te, tad teiksim, naturāls vērās smuks ēnīti vaļā, un tie zaudējumi, nu tā saucamie lodas zaudējumi, faktiski, bija minimāli, kaut kādi pāris procenti var būt. Respektīvi, tas viss palika tur iekšā, hidrošoks pietiekami liels, nu, visi kārtībā, bet viss ir atkarīgs, man liekas, no tā modeļa. Un visi sāk pielāgoties un sāk domāt uz priekšu, ko darīt. Bet es esmu šāvusi
arī ar svinu munīciju ar savu kalibru. Man ir tāds kalibrs, ka ļoti reta loda paliek iekšā. Šauj no kura gala gribi iet cauri. Es šauju ar magnumu. Nu, tev septiņi rem magi, jā, protams. Tu spridzini labs. Nu, jā, bet... Un daudz vēl saka, ka... Nespridzina, izvēloties munīciju nav problēmas, protams, bet daudz protams. Saka, ka dzinēja medībās, piemēram, ka bezsvina munīcija ļoti bīstam, nu patās, kad bija gadījums laidzē, pirmais jā. Jautājums, vai tā bija svina vai bezsvina munīcija. Jā, jo svina munīcija ir mīkstāka, no, viņa sadalās uzreiz izšķīst. Jā, bet no neoficiāliem datiem informācija ir tāda, ka šāvar svina munīcija, nevis bezsvina. Bet es vienmēr arī teikšu to, ka ir ārkārtīgi jānovērtē katra situācija, neraugoties ar kādu munīciju, kādu ieroci, tu dzinēji medībās, jebkurās medībās šauj. Nešaus mastā iekšā konkrētās situācijās, nekad nešaus pa mednieku līniju, nekad nešaus uz dzīvnieku, kas skrien pa kalnu kori, bet tu esi... Nu, loģiski. Lai jau ir daudz citas situācijas, kuras vienkārši jānovērtē. Aicinām medībās! Šauj garām! Ok, mēs esam visi izrunājuši. Jā, mēs esam visi izrunājuši. Visi izrunājuši par un pret. Uztaisam rezumē. Tātad ir neliels uztraukums un stresiņš, bet, cik es saprotu, tuvākajā laikā satraukumam nu, nosacīti nav. Nav teikšu, pamata. Viņš ir pamats, ir jāuztraucās, bet... Es tev mazliet pārfrazēšu. Līdz 4. Februārim satraukums bija ļoti liels un bija reāla iespēja, ka to priekšlikumu virzīs tālāk. Bet daudzas valstis pacēla pretenzijas un līdz ar to tiek tapināts jauns priekšlikums, kurš taps nevis nākamgad, bet uz aprīli. Nākamais balsojums būs aprīlī. Šajā aprīlī. Šajā aprīlī. Tu jau ļoti ātri viņi virza to jautājumu izklausās. Protams. Attiecībā, tas ir uz skrotīm un ūdensputu medībām. Attiecībā uz vīķu stobriem. Tad būs atsevišķi. Būs atsevišķas konsultācijas, būs atsevišķi priekšlikumi. Un tas varētu notikt, sāk notikt šā gada beigās. Ok. Un tagad pats pēdējais jautājums. Ja viss notiek, pieņemsim, viņi izdomās pāriet, ieviest regulu. Tā tīri tehniski, kad tas varētu notikt? Grūti pateikt, bet pārējais laiks ir pašlaik noteikts 24 mēneši no regulas pieņemšanas laika. Tas ir 2 gadi faktiski. 2 gadi, tad nu, kā viss, redzot, kā tas viss virzās, kā es teicu sākumā, nākamo 5 gadu laikā. Nu, ko turam īkšķus, lai tas viss nenotiek? Šaujam garām. Šaujam garām un paldies CIA ieroči. Jaktei būt. Un lasiet žurnāla medības. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dambrovsku un Oskaru Treiliku. Šauj garām!